Sveicināti! Kā viens no pēdējiem mūsu šī gada visiem ir balvu novada dūmas priekšsēdētājs Andris Kazanovskis. Sveicināti! Sveicināti! Tuvojoties gadu mējai, kā te jūs atskatātos, ka aizbēs 2016. Gads balvu novadā? Nu, es domāju, ka pagušīs gads, pašreizējais gads, tas bija gads, kad mēs turpinām visādu veidu projektus, bet tāda kārtīga projektu izsokšanā, acīm redzot, paredzētā sokot ar nokušu godi. Bet nu, tik un to balvi atsatīstās, to pat ko daudzas citas vītās Latvijā. I mūsim ir zināmas prioritātes. Prioritātes, piemēram, svarīgs objekts, ko mēs esam šogad izsokuši, tas ir balvu kultūras noma, renovācija un siltinošana. Tas projekts ir gana liels. Es turpinosīs kaut kur po zutru godi, bet no gala rezultātā arī balvus būs ceru skaists, moderns, mūsdienīgs, arī nusiltinots kultūras noms, jo mūsu kultūras darbinīki, kolektīvi ļoti aktīvi pizadolās dažodus pasaukumus, un viņu ir ļoti daudz, ir arī talentīgi. Es domāju, ka tiem cilvēkiem, gan kultūras cilvēkiem, gan vienkārši katram cilvēkam skatītājam būs tas liels ieguvums. Arī citoda veida projekti, kas saistās ar uzņēmēju darbību, tas skar, piemēram, visu Latgaļu centrus, viss notiek, mēs rakstām projektus, projekti tik izsniegti programmas, daudzi no projektiem jau ir akceptīti, citi gaida savu rindu konkursu. Es domāju, ka tāda riktīga, tāda, teiksim, celtniecība un aktivitātes tiešām sāksies ar 2017. Gadu un būs līdz Eiropas Savienības programmēšanas perioda beigumu līdz 2020. Gadam. Līdz ar to 2017. Gads varētu būt saistīts varbūt ar kaut kādam nārtējumam, iedzīvotājumiem, visiem par to, ka notiek dažādi remontdarbi, būvniecības darbi. Jā, protams, nodarbinotība tas ir ļoti svarīgs jautājums, un celtniecība ir cevišķi, kad ir jauni objekti, vai joremonta, vai jobūvei, īpatsvars darba spākā nodrošinošana, tas ir arī balvus, ir ļoti svarīgi. Varbūt runājot par gada beigu, mēs gribētu pieminēt arī dažus pasaukumus, kas nu, katru gadu ir notiek, bet šogad varbūt drusciņi īpaši. Piemēram, nesen bija pasaukums, kas bija veltīts mūsu zelta kozu poru jubilējai. Mēs to katru gadu rīkājam, bet šogad bija īpatnēji tis, ka bija gan 20 zelta pori, kuri svinēja balvu zelta kozas, bet arī 4 dimanta. Nu, pasaukumā pašā pizadaļās, protams, mozok, bet nu, tas tāds rodītais, ka balvus ir tomēr stipras ģimenes, un tas ir tiešām paraugs un piemērs jauniem cilvēkiem, jaunam ģimeņiem, ka neskatoties ne uz kādām problēmām, kas ir dzīvē, tomēr cilvēki prūt saglabot savu ģimeni, savu ģimenes pavardu. Protams, varbūt ir strīdi, varbūt ir nesaskaņas, bet tas viss ir dzīves gaitā, teiksim, nūregulīts, un tas vienkārši paroda, ka stipras ģimenes, tas ir pamato pamats arī balvu pusē. Vēl varbūt var pastostīt par pasaukumu, kas mūs arī katru gadu Zimassvētku laikā nutiek saistībā ar visu konfesiju garīdznīku tikšanos ar deputātiem dūmēs. Katru gadu arī šogad mums bija tāda tikšanos balvu katoļu sakrālajā centrā. Pizadaļējās 7 baznīckungi, gan luterāņu, gan pareizticīgus, gan arī katoļu, katoļus vairāk, protams. Un arī deputāte no dūmēs un arī vadušī vadītāji novadā. Tādos reizes mēs porunājam pašu būtību, kad nav tikai materiālos vērtības svarīgas, lai, teiksim, dzīves līmenis būtu nodrošināts ikvienam, bet lai būtu arī dvieseliskis, teiksim, līdzsvars, jo bez to
dzīve laikam nav iedomājama, un arī dzīvot un druši rīkotīs virs zemes, ko saka, var tot, ko tev ir, nu, ir cits mierķis, kad var arī, ko saka, cerīt uz kad abasu valstī būs, uz dīvu palīdzību, svietību. Nu, vairāk ir pasakumi, bet no gada beigas, ko jau ikvīna pašvaldība mūsīm, nu, es aktivitātes, un man šogad it īpaši patīk arī mūsu novads un pilsēta, kad viņa ir izrūtota, gaidu dzimās svātku laiku, it sevišķi vakarā nakts stundies, kad skaisti izrūtotas gan ākas, gan pogulme, gan īlas, dažādi apgaismojumi, ķermeņi. Invalidu bīdrība mums sagodāja porsteigumu. Viņi izgatavoja paši savam rukom divus brīžus. Arī viņi atcerudās bolvus parka malā izgaismoti ļoti skaisti. Es domāju, ka pilsēta kļūst ar viņu skaistokā, un tu mēs pašvaldību vadītāji kaut reizi mudinām gan vasarās, gan zimas laikā pašīm censtīs sakortot savu sātu, savu vītu, kur dzīvoja apkortni, jo neviens komunālis dienests viņš pats nevar tu skaistumu radīt, ja katrs no cilvēkiem, katra ģimene nazacenčas pats katrs savā vītā. Paldīsim par tu atsaucību. Mums bija arī konkurss par skaistu zimas svātku nuformējumu gan mojai, gan dzīvojamai vītai. Tas konkurss turpinās. Es ceru, ka arī tas ir stimuls mūsu cilvēkiem censtīs. Jo kas tad cits sakurto savu vītu, ja ne paši? Un tad skaistā vītā, sakupta vītā ir daudz omulīgu gan dzīvot, gan strodot, gan arī ģimene, un arī visiem ir patīkami Balvu pilsētā atcerēstīs. Mēs jau sarunas sokumā mazlītiņās izskicējam, aizkoram 2017. Gada plānus, ka varētu pilsētā notikt lieli remontdarbi. Varbūt vairāk varētu izklāstēt, kuros tad nūzirās, kuras tad lītes tiktu attaistātas? Nu, ja runāju par būtību, tad man jāsaka, ka es jau savā laika iepriekš sacēju, ka jaunīs izlīdzināšanas likums īpaši labvēlīgs nav tieši Latgales pašvaldībām. Arī Bolvī viņš nav labvēlīgs, un mūsim budžeta pieaugums nokušā gada ir ļoti nīcīgs, ļoti nīcīgs. Tas ir sumāri kaut kur 300 tūkstešas un viss. Bet ja nav vārā, ka ir gan minimālos algas paaugstinājums, kur ļoti daudziem jau paaugstināja minimālo algu, jo mums gandrīz puse darbinīku visos izstādēs pašvaldībūs ir uz minimālos algas vielīšanas, kur joparāds naudiņa, konkrēta summa vielīšanas arīkošanai pašvaldībām. Tad elektrības pieaugums, cenu pieaugums, tas sadordzināja stipri. Un vēl vairāki citi momenti apātītu pieaugumu, to, ka praktiski nokušīs gads būs pagušo gada, teiksim, līmenis un nevairāk. Arī attīstībai mēs varīsim atsaļauties nevairāko pagušā gada. Bet, protams, nekas nestāvīs uz vītas, uz snutiks. Es ceru, ka tie tempi nesazamazinosīs, bet lielākās cerības tomēr ir uz Eiropas fondiem, uz projektiem. Kādi tad projekti varētu tikt īstenoti Balvūs? Nu, mums ir paredzēts sakurtu divas degradētos teritorijas. Tas ir Gaļas kombinēta teritorija, tur ir liela summa, bet tī teritorija tiešām, kas atruda Sasara molā, viņa ir grūveši, viņa ir nesakupta. Tur mēs liksam visas pūles, lai tī teritorija tiktu, teiksim, renovēta un radītu tādu industriālu zonu, kur varētu arī uzņēmēji turpmāk attīstīties un ražot. Otro vītā ir arī Balvu pivārte, bijušo putnu fermas teritorijā, arī tur ir grūveši, un arī tur jau ir tagad konkrēto firma, kas jau aktīvi darbojas, jau faktiski projekts stūp, un viņš ātri tiks arī realizīts. Es ceru, pavasarī jau konkrēti darbi soksīs. Nu, ir arī vēl vairākas izstrodes, gan pilsētas sakortošanai, gan arī noda sakortošanai saistās ar turismu, ar atpūtu un ar
ar vizuālu, teiksim, uzlabošanu ilas un tam līdzīgi arī apgaismojums tiks uzlabots. Plāno daudz, un mūsu projektu, ja mēs skaitījām kaut kur uz šobrīd pūri 50 kaut kur ir paredzēts. Kā tas tad būs balvu novada dūmes prioritātes 2017. Gadā? Prioritātes mums ir cilvēki, jauni cilvēki, lai viņiem būtu maksimāli izpējas šeit palikt un arī atrast darbiņu. Un tu mēs arī tagad uzņēmēju darbību esam zināmu prioritāti pasludinājuši, aktīvi darbojas uzņēmēju centris, bet bez to domu konsultācijām noteikti svarīgi ir tad šī projekti, ko es iepriekš minēju, kas dūs izpēju jauniem cilvēkiem atklūt savas ražotnes vai arī porcelt atsevišķas filiāles. Tiem cilvēkiem, kas vienkoši meklē darbu, ceru, ka būs izpēja jo atrast, teiksim, pēc gada vai pēc divējiem. Kā jūs redzat, kuram tad nūzaram balvim balvu novads ir labvēlīgs tieši attīstīšanai? Nu, mums jau tradicionāli ir gan lauksainīcība, gan meža izstroda, porstroda. Es domāju, to arī ir jopastāv, jo te nav ko, saka, divritani izgudrot. Ja, teiksim, parodas kaut kādi cita veida ražošanas izpējas, mēs viņas, protams, izvirtējam, bet galvenais akcents ir uz lauksainīcības produkcijas, apstrodi, porstrodi un arī uz meža, teiksim, materiālu attiecīgi tur granulas vai šķeldas vai mēbeles izgatavošanu, ražošanu un attīstīšanu tādā veidā. Latgaļa pēdējā laikā ļoti attīstos ne tikai balvi, bet arī daudz visas pašvaldības visā Latgaļī īstenoja dažādus projektus. Kā jūs jūtat, vai balvi paliek pievilcīgi saviem jauniešiem. Cik daudz atsagrīžās savā dzimtajā pilsētā? Nu, redzat, tur bieži vien pašvaldības savu īspēju rubežu uzdara, bet es jau simts un vienu reizi esmu sacējis, ka valsts politika tomēr būtu vairāk jogodai par tom teritorijam, kur tie attīstība ir nepieciešams valsts atbalsts, jo mēs taču redzam, nudukļus maksāja visi, vienalga vai dzīvai Reigā, dzīvai pie asfaltiem, pie trotuāriem, vai tas cilvēks dzīvai mežmalā, kaut kur laukus, nudukļi ir visur vienodi. Tas nozīmē, ka situācija nav vienoda, jo laukus, tolokos vītos, tas pakalpojums, vienalga vai ir veselība vai izglītība vai cits, vis ir dorgoks. I valstī tas ir jodumai, jo pretējā gadījumā, ja namēģinai izlīdzinot tu situāciju, kas ir valstī viens no galvenajiem uzdevumiem, nu tad nutīk šī negācija, cilvēki meklē citur, plūkst prūjām, plūkst ne tikai vairs uz galvās pilsētu, bet plūkst prūjām no Latvijas. Un, nu, tas jau vairs, diemžēl, nav pašvaldības jautājums, bet balvi mēs cenšamies savu izpēju, savu pilnvaru, tisību, rubežus mēs darām, protams, ka mēs darām. Mm-hmm. Kā jūs jūtat, vai valsts politika ir labvēlīga uzņēmēju darbībai par to, ka ir bez daudz dažādas izmaiņas? No, par nudukļi mēs nerunošu, tur ir, tad ir jūrunai pausam dziļi jūrunai topēc, kad man arī daudzas lītas nepatīk. Politiķi mainās, politiķi ir ļoti atkarīgi no īrieģiem, īrieģi praktiski gatavoja dažādā veidā likuma projektus un arī normatīvus aktus. Politiķi tikai pieņem lēmumus. Paļauties tikai uz īrieģiem, manuprot, nevarētu, nedrīkstātu. Jo citur attīstītās valstīs, piemēram, Vācijā, man ir izpēja bijusi paskatīties, ko darbojas, piemēram, Kristīgus demokrātu partijā. Tur ir politiķi aizberga redzamo daļa, kas īt runā ar tautu, ir sieši parlamentus un tam līdzīgi, un tad aizberga neredzamo daļa partijai. Ir savs institūts ar zinātnikiem, ekonomistiem, finansistiem, juristiem, kas izstrādāja priekšlikumus vienalga, kurā jumā, vai nudukļu, vai sociālā. Un tad tie priekšlikumi tika apkūpoti, skatoties no esušos situācijas savā valstī,
ko ir labāk citos valstīs, un tad tie priekšlikumi politiķi jau pasnākti gatava paķete, un tad tie politiķi, piemēram, kristīgi demokrāti, pasaka nokušās vēlēšanas, kristīgi demokrāti piedāvāja tādus nodokļus, un viņi arī realizēja. Mūsī ir būs sadžgārni, mūsī politiķi teikt pie vāras parlamentā, nu tad ķerstās. Nu, tā vajadzētu itodu likumu vai itodu nudukļu uztic īrēģim. Īrēģim ir savas intereses, īrēģim ir lobiju. Daudz lobiju grupu Latvijā ir uzsūdās bankas, uzsūdās biznesa grupas, minoritātes. Ko tu tik nav interešu? Un īrēģi tad pēc savim protīm izstrodāja, un deputāti tikai paceļu ruceņās. Un bieži vien tī piņemti lēmumi vai likumi neatbilst ne tikai partiju vai politiķu interesiem, īpat neatbilst pusas valsts vai tautas interesiem. Lūk, tie ir nelaime Latvijas. Bet, nu, mēs jau par dziļu runājam. Es domāju, ka cilvēkiem nav ko jaut galvu, to vajag jaunīs gads. Es gribu nuvielīt, lai cilvēkiem tiešām jaunā gada nazūt cerība. Ir mierķis, tas ir pats galvenais. Arī divam ir jūtīts. Latgali ir tradicionāli ticīgi cilvēki. Es domāju, ka bez diva palīdzības, bet bez pazaļaušanas uz divu, bez divas vietības, nekas nav būs. Es novēlu, lai ir veselība, saticība ģimenes, darbs, mierķis uz kūt tiktīs katram savā dzīvē. Paldies. Paldies jūs jums par sirsnēgu un uvēļējumu. Arī Latgales reģionālās televīzijas kolektīvs tam pīzavīnojās. Paldies, ka skatējāties. Visu labu!